atkal es it kā tev uzticos, bet tevi laikā nē. Liene, mēs tevi saprotam. Nīla Uščakovs salabo ielas. Bedres pie bedrēm. Šausmīgs stress. Kāpēc tu pie malas tik tuvu brauc? Ko viņš... Bet tas... Brauc pa ceļa vidus ārkā, ārprāts. Kas ir? Nu, man bail tiem bērniem, es nevaru. Man ir tāda sajūta, ka vienkārši tevi jāzina, ka nevajag braukt pilnīgi blakus šai te malai. Tu apmēram jūti, ja, mašīnu? Kāpēc mēs esam atbraukuši šeit? Es tak nejūtu, cik tu es varu viņai būt un cik nevaru. Mieru, mieru. Bet tev ir... Pa labi būs. Iebrauc kreisajā, tu noskrāpies. Šeit uzmanīgi cilvēki, ak, Dievs, ak, Dievs, ak, Dievs, nu! Meitiņu, lūdzu, tikai neatdod galus. Redzu, cilvēki ir dzīvi. Bet tu redzēji, tad, kad tu griezies, tu tā kā tajā kreisajā iebrauc, un tur jau mašīnas brauc, tu viņus var noskrāpies. Nu, viņi pagaidīs, viņi redz, ka mums ir zīme M. Lūdzu, Lūdzu, viņi ir daudz tie bērni! Tā, pagaidi apstājas, ļauj viņiem visiem pāriet pāri. Es nelaišu to sieviete, jo te... Pagaidi, tu mašīna, brauc! Visu raidījumu skaties STV pirmā un aplikācijā Shortcut.